šodien notiek Rīgas tālmācības vidusskolas 4. Izlaidums, un mēs esam ļoti lepni par tiem vairāk nekā 200 absolventiem, kur šodien saņems gan apliecības par pamata izglītību, gan arī vidējās izglītības atestātus. Mūsu absolventi ir gan Latvijas iedzīvotāji, gan tie, kas dzīvo gandrīz visā pasaulē, vairāk kā 20 valstīs. Tie ir cilvēki, kuri gan sporto, gan tās ir modeles, gan vienkārši strādājoši un ģimenes cilvēki, kur savā laikā kaut kā nav pabeiguši skolu un tagad ir izvirzījuši sev tādu mērķi un to arī sasnieguši. Ja pirms pāris gadiem tālmācība vēl bija tāds, nu, daudziem it kā nezināms jēdziens vispārējā izglītībā, tad šobrīd par tālmācību neviens vairs nebrīnās. Tas kļūst arvien zināmāks veids, kā iegūt izglītību, un arvien vairāk arī ir pieprasījums. Līdz ar to mēs arī rudenī sāksim vēl divas jaunas programmas, ne tikai vispār vidēja izglītība latviešu valodā, bet arī mazākuma tautību programmu un vienu programmu krievu valodā ārvalstu studentiem. Mūsu skola lepojas ar to, ka mēs ar katru gadu paši mācāmies. Tā mūsu vide, kurā mēs piedāvājam mācīties studentiem, kļūst arvien modernāka, arvien pilnīgāka. Ir jaunas video lekcijas, jauna mācību materiāla, rudenī būs pilnīgi jauna vide. Es šajā skolā izvēlējos mācīties, jo tā man bija iespēja apvienot gan darbu, gan sportu vienlaicīgi ar mācībām. Man vislabāk patika skolas attieksme pret mani, vadības attieksme. Vienmēr smaidu, vienmēr pozitīvi, vienmēr palīdzēs, ja kaut ko nesapratīs, kurā brīdī var viņiem pajautāt. Šajā skolā es izvēlējos mācīties, tāpēc, kad ir viegli apvienot ar sportu, manā ziņā ar hokeju. Jā, bija diezgan viegli to visu tā saplānot un salikt kopā, un jā, es uzskatu, ka šī skola man bija ļoti vērtīga un noderīga, to arī iesaku citiem. Šo skolu es ieteiktu izvēlēties tiem, kas ar kaut ko nodarbojas nopietni, modelēm, hokejistiem, jo tad viss sanāks labi apvienot un arī izmācīties. Visi, kur vēl nav ieguvuši vispārējo vidēju izglītību, esiet laipni aicināt Rīgas tālmācības vidusskolā. Skolas birojas atrodas Rīgā, Sesku ielā 72, Rīgas 93. Vidusskolas telpās. Mūsu skolā uzņemšana notiek visa gada laikā, jebkurā brīdī var pieteikties. Protams, labāk ir pieteikties pirms 1. septembra, bet pieteikties īstenībā var jebkurā brīdī. Izstrādāsim individuālu plānu un gada, divu gadu vai trīs gadu laikā iegūsiet izglītības dokumentu, kas jums pavērs pilnīgi jaunas iespējas dzīvē. Mācieties!